Re, viss ēters ir te! Ukrainas karš norisinās nevien pilsētās un laukos, bet arī kibertelpā, kur skaidri novilkt robežu nav, un uzbrukumā var ciest arī citas valstis. Kiberuzbrukumus veic gan Krievijas, gan Ukrainas pusē esošie hakeri. Turklāt situāciju savā labā mēģina izmantot arī kibernoziedznieki. Kiberuzbrukumā Viasat satelītiem kara sākumā apgrūtināja Ukrainas aizstāvju saziņu. Martā kiberuzbrucēji traucēja Baltkrievijas dzelzceļa sakaru sistēmu, aizkavējot Krievijas karavīru apgādi. Tie ir tikai pāris redzamākie kiberkara piemēri. Latvijas kibertelpā, kas gada sākumā piedzīvoja ievērojumu uzbrukumu pieaugumu, situācija tiek kontrolēta. Situācija Latvijas kibertelpā ir stabila. Uzbrukumu mēģinājumi un dažādas aktivitātes turpinās, bet mēs neesam novērojuši nevienu būtisku uzbrukumu ar tiešām sajūtamu ietekmi. Uzbrukumi ir bijuši arī sekmīgi uzbrukumi, bet svarīgākais ir viņus laicīgi pamanīt un adekvāti rēģēt. Un ar to arī mēs strādājam un strādā visi atbildīgie par kiberdrošību savās iestādēs un organizācijās. CERT.LV atzīst, Latvija nav Krievijas hakeru primārais mērķis, taču novērot intensīvi krāpšanas mēģinājumi, virtuāliem krāpniekiem uzdodoties par ukraiņiem kā nepieciešami atbalsta ziedojumi vai imitējot banku interneta lapas.